Re, viss ēters ir te! No valsts budžeta līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem COVID-19 izslimojošo rehabilitācijai šā gada vidū tika piešķirti papildu 2 miljoni eiro. Naudas šobrīd pietiek, tomēr visi, kam rehabilitācija nepieciešama, to tomēr nevar saņemt. Viens no iemesliem, tāpat kā medicīnā kopumā, arī rehabilitācijā nav tik daudz speciālistu, kā pašlaik vajadzētu. Turklāt ģimenes ārsti nav pietiekami labi informēti par rehabilitācijas programmu pieejamību. Daudziem COVID-19 pacientiem vēl ilgi pēc slimības akūtā posma var būt grūti elpot un koncentrēties. Māc nespēks, galvas sāpes, miega traucējumi un citas tā dēvētā garā COVID izpausmes. Tiem, kuri slimojuši smagi, veselības traucējumi ir vēl daudz nopietnāki un nepieciešama stacionāra rehabilitācija. Tāpēc pacientu skaitam augot, Nacionālajiem veselības dienestam tieši COVID-19 pacientu atveseļošanas programmām gada vidū tika piešķirti papildus 2 miljoni eiro. Daļēji tie jau izlietoti, palīdzot atlabt gan bērniem, gan pieaugušajiem. Dienakts stacionārā šobrīd tad 3 mēnešos pakalpojums saņēmuši 224 pacienti un ambulatori. Tad es varbūt atsevišķi tādu ambulatoru bērni, tie ir bijuši pavisam maz, tie ir bijuši 15 bērni, kas tīri konkrēti šo programmu saņēmuši. Pieaugušie tie ir 385 ambulatoras pakalpojums, un tad dienas stacionārā pieaugušie ir 199, un bērni ir 16. Stacionārā rehabilitācija pēc COVID-19 pieejama kopumā 10 ārstniecības iestādēs. Viena no tām ir Nacionālais rehabilitācijas centrs Vaivari. Kopš gada sākuma tur bijis vairāk nekā 400, bet pašlaik ārstējis 21 pacients ar smagām COVID sekām. Paralēli rehabilitēti tiek arī pacienti pēc citām slimībām vai traumām, ja palīdzība nepieciešama neatliekami, bet uz vēlāku laiku atbīdīta galvenokārt hronisku pacientu rehabilitācija. Kaut gan piešķirti papildus līdzekļi, iestāde nespēja uzņemt vairāk pacientu nekā ļauj tās kapacitāte. Uz šo COVID seku rehabilitācijas programma ir gaidīšanas rinda, dotajām brīdī reģistrā tieši uz stacionāro rehabilitāciju. Ir 70 cilvēki, bet ir, nu, vienlaiks ir jāsaprot, šī ir gaidīšanas rinda tiem, kas var gaidīt, bet ir tādi pacienti, kurus patiešo no akūtā stacionāra ir jāpārved uz rehabilitāciju bez pieturu vietas mājās, jo viņiem ir vajadzīgs skābekļa atbalsts, viņiem ir vajadzīga palīdzība. Ambulatori un dienas stacionārā rehabilitācija pieejama samērā drīz. Piemēram, Latgales novada rehabilitācijas centrā Rāzna, piesakoties šodien, COVID izslimojušais atveseļošanas programmā tiktu uzņemts 22. novembrī. Mums vēl liek, mums ir pat 30 šādi pacienti. Un cik jūs vēl varētu uzņemt? Ar piepuli varētu... 20. Nu, daudz tādu pacientu nav, bet patreiz mēs varam viņus pieņemt neierobežoti. Vai nu pacienti vēl nezin, ģimenes ārsti vēl baidās tur varbūt novērtēt nepareizi, ja, bet ir jāiesaistās, ja, jo ir vadlīnijas, ja kādi COVID pārslimojošie pacienti, pacientiem šī rehabilitācija pienākās. Par ambulatoro rehabilitāciju vai atveseļošanos dienas stacionārā pacientam jāveic līdzmaksājums 7 eiro dienā. Ja nav iespējams dienas laikā izbraukāt no mājām un atpakaļ, par pilnu pansiju ar nakšņošanu jāpiemaksā vēl. Zana Eniņa, RTV.